Arī konkrēti, kur ģina ir Rasija un tā tālāk. Tad atļaušu atzīmēt, ka tā stipri papētot internetu ieraks un uzšāds tāds stats, var pateikt, ka viņš ir mainījis orientāciju no austrumiem uz rietumu liberalizāciju. Kurā brīdī tas notika? Atskaits punkts ir tad, kad viņš apmeklēja sinagogu. Tas bija ļoti interesants saistošs man, un es nogāju gar trijām pareizticīgo baznīcām, piegāju pie baķuškām un pavaicāju, vai pareizticīgais drīkstiet sinagogā. Atbildi bija, jā, drīkst, bet vai viņš drīkst likt kipu galvā? Nē, nedrīkst. Tātad izdariet secinājums. Tagad informatīvajā līmenī. Kas atbalsta Praidu Rīgā? Kāda vēstniecība, principā savu gatavību atbalstīt, ir izteikusi tikai Amerikas Savienoto Valstu vēstniecība. Vēl kādi jautājumi? Un vairāk neviens. Tātad, vēlreiz mans jautājums. Ir personīgi Nilam Ušakovam. Nil Ušakov, Rīgas mēri, vai tu novēli Latvijas bērniem vislatvijas pederastizācijas nākotni? Paldies! Tādas propagandas lietas ļoti, man liekas, kaitīgas mūsu vidi un tieši mūsu bērniem. Jo mūsu bērni, viņi nevar kritiski domāt un nevar kritiski novērtēt informāciju. Tāpēc es ļoti, ļoti gribu pateikt visiem vecākiem, lūdzu, sekot līdzi visiem materiāliem, ko sniedz jūsu bērniem skolās un bērnu dārzos. Ja? Sekot līdzi tam, lai tie būtu tikumiski. Un lūdzu kritiski visu novērtējiet, jo tagad ir tā, ka mēs nevaram atrast atšķirību starp labu un sliktu, starp balto un melno. Un mums vienmēr rāda, ka melns ir balts, varbūt ne tik melns, varbūt ne tik kaitīgs, ja? Bet vecākiem, tā kā mēs esam pieauguši, mēs jau dāvojam šeit izglītību. Paldies mūsu zemi, kura deva mums tādu iespēju. Tāpēc lūdzu ieslēpjam smacenes un tomēr mēģinam aizstāvēt to, kas mums ir dārgs. Jo mums pēc tām būs jāatbild mūsu bērniem, kā mēs uzvedamies, ko mēs atļāvam un kādu vidi mēs viņam atstājam. Tāpēc es ļoti lūdzu pievienoties visiem pasākumiem, kuri nāk tikumības aizsardzībai. Un lūdzu pašiem, nu varbūt, interesēties par to, kādas lietas ES mums virza uz mūsu valstī. Un ja mēs paši nekādu šķeršļi tam neliksim, neviens mums neprasīs. Un būs tāpat kā Vācijā un Francijā, kad jau vecāki neko nevar izdarīt ar to izglītības sistēmu, kur jau pastāv. Tāpēc lūdzu, nu nepieļam tādu situāciju, mēģinam katrs atbildēt par to,
ko, kas ir saistīts ar bērniem. Lūdzu, runājiet ar skolotājiem, runājiet ar administrācijām, ja? Un mēģiniet paši atbildēt par to, ko bērns saņem. Neviens par jūsu bērnu neatbildēs, un neviens jūsu bērnu neaizsargās, ja neesat jūs paši. Paldies jums liels! Priekšlikums nobeigšos pasaulu ar skaistu dziesmu. Tāpēc tēva novadīja. Jo mums ir jāiesiet un jānotur miers, kurš mums ir. Mēs esam mierā, mēs esam dienā. Un mēs noturam mieru kopā mūsu Rīgā. Man bija tā novadīņi. Bet tīšāni turējām, nāc bija tēvā novadiņas, bet tīšāni turējās, bet tīšāni turējās. Visi tiki, kā tiki Visi sīki, kā tiķiši, ziets un drāpā ziediņiem. Ziets un drāpā ziediņiem. Ārājs ārā kalniņā, abūt tā kalniņā. Ārājs ārā kalniņā, abūt tā kalniņā. Maizes ārājami, neūdēņā avotā. Netrūks maizes ārājami, neūdēņā avotā. Neūdēņā avotā. Visiem labi, visiem labi. Mana tavu zemīte, visiem labi, mana tava zemīte. Mana tava zemīte, zaķim labi cilpu mesti, rūpeņā. Zaķim labi cilpu mesti, rūpeņam ir rūpīnā. Rūpeņam ir rūpīnā. Mas bija tēvā novadiņas, bet tīšāni turējās. Mas bija tēvā novadiņas, bet tīšāni turējās, bet tīšāni turējās. Mēs noturām mieru, lai ir miers. Ну, конечно, да.